Latgales kultūrvēstures muzejā pēcpusdienas vēstures mirkļu pietura ietvaros zemesardzes pārstāvji informēja skolēnus par zemesardzes pirmsākumiem un darbības pamatprincipiem. Tas ir tāds piedzīvojums. Tas, teiksim, arī palīdz audzināt to patriotismu izjūti, jo esot ārpus šīs sistēmas, ir grūti vispār iedomāties, kā tas viss funkcionē, kā tas viss strādā. Un skatoties fotogrāfijas, tur ņemās karavīri pa ūdeņiem, zemesargi atkal tur sabraukuši kaut kādā laukā, teltis uzcēluši, nu tad viņi trīs dienas tagad dzīvos. Nē, tas tā nav. Zemesardzes 54. Inženiertehniskā bataljona seržants Andrejs Rudzinskis jauniešiem atgādināja, kā jārīkojas, ja nejauši atrasta nesprāgusi munīcija. Pirmam kārtam jau nekādā veidā neiedarboties uz to munīciju, tad neaiztikt, nespārdīt. Vienkārši iegaumēt to vietu, atzīmēt, kaut kādā veidā nomarķēt un nekavējoties arī zvanīt policijai, ziņot, sagaidīt. Skolēni atzina, ka šāda veida pasākumi ir izglītojoši un rosina arī pašiem apsvērt domas par iespēju dienēt jaunsardzē un vēlāk arī zemesardzē. Par jaunsardzi daudz ko uzzināju, kāda ir motivācija, lai iestātos jaunsargos un cik daudz dažādu cilvēku ar dažādām profesijām piedalās brīvprātīgi jaunsardzē savu brīvā laikā vietā. Vai pats varbūt arī plāno iesaistīties kādā zemesardzē? Būtu interesanti pamēģināt, jau rosās domas par to. Visiespaidīgākais man bija tas, kā vispār, nu, stāstiet tas Jānis par to, kā viņš iestājās zemesargos un no kā viņi, par to, kāda bija viņa motivācija, ka viņš, nu, ka tie bija visi tie patrioti, kuri brīvprātīgi iestājās, nevis kā parasti visus iesauks armiju. Visvar cilvēkam ir vajadzīgas tādas nodarbības, lai viņš zinātu par Latvijas vēsturi, kas ir noticis pirms, tas ir piedzimis, nevis tikai to, kas tagad notiek. Nākamais zemesardzes informatīvais pasākums gaidāms 21. Janvārī Rēzeknes pilsētas atbrīvošanas no Lielinieki 95. Gada dienas svētku programmas ietvaros.